Valdemāra iela 61. Ainažu aptieka, kas būvēta 1930. Gadā vecās koka aptiekas vietā. Veco aptieku uzspridzināja cara soda ekspedīcija pēc 1905. Gada revolūcijas. 1906. Gadā aptiekā ar Kārli Pelēkzirni kopā ar vēl 9 cilvēkiem piesēja pie soda priedēm aiz kica kroga un nošāva. Līķus 3 dienas atstāja piesiets pie priedēm par brīdinājumu citiem revolucionāriem. Aptieka Ainažos darbojās jau no 1883. Gada. Kādu laiku tā atradās kapteiņa Miķeļa veids namā, vēlāk arī jaunajā mūžas pārvaldnieka mājā. Kādreiz zāles gatavoja uz vietas aptiekā, bet tagad viss var pasūtīt. Aptiekas ēka ir privātīpašums.